Un šobrīd jaunais skaistums ir sociālā atbildība. Bet Bratuškins toreiz teica, viss šitais jāņem ārā, arhitektūra ir vides māksla. Ļoti bieži puišiem pirmais jautājums ir par algu. Vai es izskatos pēc tā kā bankas? Agrāk jau sievietes sēdēja mājās, vai ne? Un nekur negāja. Pareizi latviešu valodā ir arhitekte. Esiet sveicināti, cienījamie klausītāji, dāmas un kungi. Jūs klausāties podcastu Rokturs. Šīs dienas sērija ir par arhitektēm šajā nozarē. Tātad nenoliedzami arhitektūra padomju laikos un vēl pirms dažiem 10 gadu ir bijusi izteikti vīriešu dominēta profesija. Bet šobrīd mēs redzam, ka mēs esam tādā kā pārmaiņu ceļā. Neskatoties uz to, tomēr šis fakts ir atstājis diezgan liels sekas uz to, kāda ir šobrīd veidotā vide un kāds ir arī mūsu priekšstats par arhitektu kā tādu, kur būvniecības nozarē joprojām 90% ir vīrieši. Tātad tomēr arhitekts ieņem krietni augstāku pozīciju, kur viņi sastāv 54% no visas šīs nozares. Kāda ir šobrīd situācija, esot arhitektei? Mēs esam devušies ciemos pie veiksmīgas arhitektes uz biroju, ar ko mums iepazīstinās Elzbieta. Jā, šodien ar mums kopā ir biroja vadītāja, kaislīga savas profesijas pārstāve, arhitekte Brigita Buva. Labdien, Brigita! Labdien! Jā, kā pirmo jautājumu, es gribētu teikt, varbūt jūs varat pastāstīt, cik gadus jūs vienkārši aktīvi darbojaties arhitektūrā, par to, ka apmēram, kas jums tagad ir tāds aktuālais varbūt projektiņš, un kas tāds interesants varbūt šobrīd notiek? Ar sāpīgo jautājumu pa gadiem sāksim. Jā, jāsaka, ka profesijā es darbojos apmēram jau tuvu pie 30 gadiem. Protams, dažādos līmeņos es sāku strādāt arhitektu birojā Arhis, pēc studijām vai jau nedaudz arī studiju laikā, protams, piestrādāju, kā tas ir bijis populāri visos laikos. Jā, strādāju projektēšanas birojā kopā 14 gadus Arhī un domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, ka man dzīvē ir bijusi šī pieredze un praksa, jo es patiesībā domāju, ka tā ir mana otrā un galvenā universitāte. Tas tā par gadiem runājot, un tad, kad es pārstāju strādāt Arhī un nodibināju savu uzņēmumu, un tas bija savukārt jau kādus, laikam 11 vai 12 gadus atpakaļ. Tad tā iegūtā pieredze ārkārtīgi faktiski noderēja. Tāpēc es ar apbrīnu, var teikt, skatos uz jaunajiem studentiem, kas uzreiz pēc augstskolas nodibina savu uzņēmumu un cenšas izlausties diezgan grūtajā tomēr būvniecības un arhitektūras vidē. Es domāju, ka tas ir diezgan riskants pasākums. Tīri tiešām tāpēc, ka tagad atpakaļ tā kā paskatoties, ja, un arī vēl uz priekšu, protams, skatoties, es redzu, ka tā pieredze ir ārkārtīgi svarīga, jo nekad nevienas zināšanas nevar būt tādā apjomā, tieši ko iedod pieredze. Man liekas, ka tiešām tas ir ārkārtīgi būtiski. Kāda bija jautājuma otrā daļa? Viena bija par gadiem, es samulsu aizgāju pa daudz uz to tēmu, vai ne? Otra bija, kas šobrīd ir aktuāls. Jā, šobrīd patiesībā šobrīd ļoti tāds, man liekas, būtisks posms pasaulē, mēs jau to visi zinām, ja? Un tas atstāja arī iespēju, protams, uz lietu, ko mēs darām, uz arhitektūru. Un, ja mēs jau sen domājam, es domāju, tādā manā lokā, manā draugu un domu biedru lokā domājam par to, ka arhitekta lomai jau sen ir arhitektam jau sen ir daudz lielāka nozīme, varētu būt, nekā tikai zīmēt mājas, tad tagad tas ir mājas vai pilsētas, tad šobrīd tas ir pilnīgi skaidri redzams, jo, protams, arhitekta profesija dod to iespēju, gan profesija, gan treniņš, ja, un pieredze dod to iespēju
ieraudzīt lietas kompleksi un tā spēja salikt kopā daudzus un dažādus komponentus un no tā radīt, teiksim, labu rezultātu, tā nepiemīt daudzām citām profesijām. Protams, vēl varbūt ārstiem, advokātiem citā veidā, bet arī, kur, teiksim, ārstam ārkārtīgi svarīgi redzēt cilvēku kopumā, ja, un saprast gan viņa psiholoģisko stāvokli, gan fizisko, gan ģimenes vēsturi, gan vidi, kurā viņš dzīvo, lai tad nonāktu sākumā pie diagnozes, pēc tam pie ārstēšanas metodas, tad arhitekta darbu es redzu tādā kaut kādā līdzīgā varbūt veidā. Un tāpēc tas nav nebūt vienkārši. Un tas, ko es pēdējā laikā redzu, un redzu tādu vajadzību pēc tā kompleksā skatījuma uz lietām. Tāpēc tā varbūt slikti teikt, ja? Bet kaut kāds neliels projekts izrauc no konteksta, patiesībā man neliekās, no konteksta izrauc projekts, man neliekās vērts darīt projektu pēc vai kaut kā tam līdzīgi. Pēdējais laiks pieprasa patiesībā to, lai mēs gan projektēšanas, gan būvniecības apjomus samazinātu. Mēs visi zinām to, ka būvniecība ir viena no tām nozarēm, kas pasaulē rada visvairāk postu, visvairāk izmešus un tā tālāk. Ja. Attiecīgi, mēs esam ļoti tādā duālā situācijā kā arhitekti un atbildīgā situācijā, ko mēs izvēlamies. Vai mēs izvēlamies, ka pie mums atnāk un saka, būvēsim tā, vai mēs izvēlamies kādu citu varbūt veidu, kā atbildēt kā reaģēt uz pasauli. Un protams, tā ir izvēle arī, kurā brīdī atbildēt konkrētam klientam, kurš atnācis ar savu formulētu vajadzību. Un tur jau jāskatās, vai ne, ko mēs viņam varam atbildēt. Vai tas ir cilvēks mums pretī, ar kuru mēs varam runāt un atbildēt un palīdzēt viņam formulēt viņa to vajadzību uzdevumu, iedot viņam arī kaut kādu to atbildības perspektīvu. Vai arī tas ir tāds, teiksim, tādā brīdī neglābjams gadījums. Neglābjams gadījums varbūt nav neviens, varbūt viņš pēc gadiem tas cilvēks runāt ir vienmēr vērts. Ja tas cilvēks nesapratīs tādā brīdī to, ko jūs viņam sakat, tad viņš varbūt pēc kaut kādiem dažiem gadiem sapratīs. Varbūt viņš atnāks pie jums atpakaļ, varbūt, ka viņš izdarīs kādu citu labu lietu. Es nezinu, vai jūs saprotat, man galvā iet 7 celiņi reizē, vai jūs saprotat uzreiz, par ko es runāju, ja? Bet nāk visdažādākie klienti, dažādākā veida pasūtījumi ar visdažādākajām vēlmēm. Un bieži cilvēkiem ir ļoti konkrēti noformulētas vēlmes, un viņi ir ar mieru asins pa degunu realizēt to savu ideju. Bet es domāju, ka viņiem savas idejas realizācijai patiesībā tāds īsts arhitekts nemaz nav vajadzīgs, jo viņiem jau ideja ir skaidra. Es domāju, arhitekta uzdevums vienmēr ir palīdzēt noformulēt un apšaubīt, teiksim, projektēšanas uzdevumu un nākt klajā ar citu skatījumu uz to, jo klients jau nav tā, ka viņš nav jāņem vērā tās viņa vēlmes, bet tas ir viena no komponentēm, kas ir jāievērtē. Tātad cilvēks grib to, vēl mēs varam noskaidrot, kāpēc viņš grib to, kāpēc viņam tas ir vajadzīgs, ja? Tieši tas, ko viņš ir iedomājies, ko viņš pasūtīt grib. Un tad mēs varam nākt ar savu atbildi, ka to konkrēto problēmu var risināt tādā un tādā, un varbūt citādākā veidā, nekā viņš ir iedomājies. Un mēs tam visam piemetam vēl klāt to piešpricīti, vai ne, ar atbildību pret sabiedrību, pret pasauli un tā tālāk. Tas, es domāju, un vēl citus, protams, komponents, bet šī pēdējā laikā ļoti aktuāla. Es biju pagājušajā gadā jūlija vidū Dānijā, Kopenhāgenā bija Pasaules arhitektūras kongress, Pasaules arhitektu kongress. Un izklausās tā, viss čīzī, vai ne? Sanāk visi pasaules arhitekti kopā un tagad kaut ko runās, bet patiesībā tur bija ļoti laba programma, un es tieši tāpēc vēlējos uz to kongresu aizbraukt. Un tas rezultāts patiesībā tādā ir tieši, ko es no tā paņēmu. Tur, protams, bija neskaitāmas lekcijas, tur katru dienu varēja
3 dienas bija kongress, un katru dienu varēja izvēlēties iet uz neskaitāmām lekcijām, kas notika paralēli. Es, protams, mērķtiecīgi izvēlējos savu pasaules glābšanas tēmu un varbūt to tēmu, ko vienā vārdā varētu nosaukt par tādu virzību uz nebūvēšanu, bet ko tad citu arhitektam darīt. Ja? Un tas mans secinājums ir tāds, patiesībā apliecinājums tām domām jau, ko jau es minēju iepriekš, kas sen jau rosās pa galvu, ir tas, ka ļoti mainās skaistuma izpratne pasaulē. Un šobrīd jaunais skaistums ir sociālā atbildība, tā varētu teikt. Tas neizslēdz arī estētiku, protams, jo cilvēki jūtās labi skaistā vidē, un par to mums, protams, ir jādomā. Mēs nevaram piespiest cilvēkus dzīvot vecos šķūnīšos tikai tāpēc, ka neērtos un tā tālāk, tikai tāpēc, ka mēs tagad būsim ārkārtīgi atbildīgi pret klimatu. Ja? Bet tas, kādā veidā mēs to izdarām, tas ir būtiski. Tas varbūt tas princips tā tad ir tāds, ka pirms tas veids, ja, kādā projektēšanas uzdevuma, tātad, ko es teicu iepriekš, apšaubīt, ja, ir tas, ka mēs sākumā uzdodam jautājumu, vai šo ir vērts būvēt vispār. Tas, kas tiks uzbūvēts, vai no tā, vai ar to tiks atrisināt kāda cita, izņemot, teiksim, konkrētā cilvēka kaut kādas komerciālas intereses vai kas tam līdzīgs, vai ar to tiks atrisināta kaut kāda cita lieta un kādā veidā tiks atrisināta. Vai mēs varam šo ēku vai jebkuru citu uzdevumu izpildīt, atstājot pēc iespējas mazu pēdu, ja? Lietojot tātad ilgspējīgus materiālus, cradle to cradle principu, ja? Un tā tālāk. Vai tas viss ir iespējams šī te vietā? Tie visi jautājumi vietā un uzdevumā un lietā, tie visi tādi jautājumi, kas varbūt ir jāapspriež, un tātad projektēšanas uzdevumam un sagatavošanai jāvēl daudz lielāks laiks, nekā mēs agrāk to darījām. Es tagad aizgāju tādā lielā tēmā, bet tas bija par to, kādas noskaņas šobrīd ir un kas ir aktuāli. Brigita, jūs pati minat, ka arhitektūra ir ļoti prasīga joma. Kā jūs sapratāt, ka tā ir jūsu īstā vieta? Šo man jautājumu bieži prasa, un es neesmu uz viņu izdomājis. Tas ir diezgan slikti, ka es to neesmu izdomājis nekādu tādu lielāku atbildi par ļoti vienkāršu atbildi. Man tiešām patika tā vide. Es gribēju visus savus skolas gadus kļūt par ārstu, un ne tikai skolas. No vecuma, no kuras sevi atceros, no kādiem 4 gadiem, manas rotaļlietas bija šprices un dīvāna gals un mīkstais lācīts, kuram špricēt un dot tabletes, nevis lēles, teiksim, tā. Bet tad kaut kas pasaulē arī sagriezās tajā brīdī, kad mēs bijām pēdējā skolas gadā vai pirms tam uznāca lielā AIDS, teiksim, pandēmija. Un tas palika tā vide sāka likties drūma, bet es kaut kādā veidā tomēr to saistu ar to palīdzēšanu cilvēkiem. Tas nebija tā, es domāju, ne par ārstu, ne, kā citādāk es varētu palīdzēt, ja? Bet varbūt ne tik cēli, bet es vienkārši redzu to saistību kaut kādā veidā šīm 2 profesijām, jo es nemācēju ne zīmēt, ne laikā neko. Es vienkārši zināju, ka ir šāda profesija, es aprunājos ar kādiem tā laika arhitektiem un sapratu, ka tā varētu būt tāda lieta, ko es varētu darīt. Iemācījos zīmēt un sāku mācīties arhitektos. Tā bija toreiz varbūt tāda izšķiršanās, un es neesmu patiesībā to nekad arī īpaši nožēlojis, jo liekas ārkārtīgi interesanti tieši tā lieta, ko es stāstīju iepriekš par spēju ieraudzīt plašāku laukumu un patiesībā ikdienā satikties ar visdažādākajiem cilvēkiem un kādu projektu realizēšanas nolūkā uzzināt ļoti daudz citas lietas vēl bez tiešās arhitektūras, bez būvniecības, bez mezgliem, bez būvmateriāliem, bez aprēķiniem un tā tālāk, uzzināt ļoti lielu fonu, runāt tiešām ar klienti ir visdažādākie cilvēki, visdažādākās profesijas, un tas ir ārkārtīgi interesanti. Tā ir tā interesantā profesijas
profesijas puse. Otra interesantā puse, protams, ir kā to visu atrisināt, un atrisināt līdz uzbūvēšanai un līdz dakšiņai, kas cilvēkiem nonāk uz galda. Jūs 14 gadus strādājāt Arhisā pirms tam, un pēc šī laika jūs tomēr izvēlējāties doties šajā nedaudz mežonīgajā arhitektūras pasaulē, dibinot savu praksi. Kas bija tas, kas jūs pamudināja to darīt? Jā, arī ārkārtīgi triviāla lieta. Tas bija ap 2009. 10. gadu, kad bija būvniecībā krīze. Un tā, protams, arī ne tikai būvniecībā, tā bija patiesībā būvniecības izraisīta krīze pasaulē, ja nekustamo īpašumu un tā tālāk, bet līdz Latvijai atnāca tāds vilnis un visur arī tik lielā birojā kā Arhis, protams, darbi pieklusa. Mums bija ko darīt vēl joprojām, un tanī laikā es biju uzkalpojusies jau no tehniķa līdz projektu vadītājam. Mēs zīmējām gan lidostai kādu no kārtējām kārtām, gan arī lielo tirdzniecības centru Rīga Plaza, un darīt, ko bija, bet tas viss bija tā lēnāk. Un es sapratu, ka varbūt paņemt tādu pauzi nebūtu slikti, bet es aizgāju bezalgas atvaļinājumā toreiz. Andris bija par to faktiski ļoti priecīgs, jo tas, protams, atvieglo birojam situāciju, ja kāds uzņemās. Bet, protams, tas iedeva arī tādu vienkārši pauzīti, kurā es sapratu, ka ir visādas citādas lietas, ko darīt. Tad es pamēģināju uzzīmēt saviem vecākiem privātu māju viena pati. Sanāca labi, sāka parādīties citi pasūtījumi, un tad jau tas tā automātiski daudz maz notika. Jā, bet, kā jau es saku, tā pieredze, tie 14 gadi jau tā bija diezgan pamatīgi uzkrāta, un man nebija viegli izšķirties par to soli, bet tas nebija tā, ka es jutos pietiekoši tagad gudra, un tagad ir īstais brīdis. Es vēl tagad tā nejūtos, bet tas patiesībā bija tāda daudzu apstākļu sakritība, ka tā bija tāda iespēja varbūt iepauzēt, pamēģināt kaut ko citu, tādā tā kā klusākajā laikā, jo man šausmīgi nepatīk. Patiesībā man patīk, man mīļākā nodarbošanās ir sēdēt rokas klēpī salikušai un neko nedarīt, bet ne ilgu laiku. Un tā bija tā iespēja, tā bija tāda pauzīte, kurā atnāca dažādas citas lietas. Mēs ar manu kolēģi Ievu Zībārti un draudzeni arī labāko nodibinājumu uzņēmumu Lukabuka, kas tirgoja latviešu dizainu un dažādas grāmatas un citus dizaina priekšmetus. Tad tā kā selektīvā veidā mums bija vienā brīdī 3 veikali, viens Mākslinieku savienībā, viens Operā un viens Rīja veikalā uz Tērbatas ielas. Tā kā nodaļa. Un tas bija arī tāds interesants uzņēmējdarbības tāda prakse. Un tad bija tā sava māja, pēc kā parādījās arī citi klienti, un tā bija tāda plūstoša pāreja faktiski. Un tagad mūsu birojs, var teikt, ka viņš no visām tām lietām, protams, ir izaudzis, tāpēc, ka mūsu galvenie virzieni līdz noteiktam brīdim bija. Mēs zīmējām pārsvarā privātmājas, un otrs virziens bija biroji un tāda darba vide, ar ko es arī nodarbojos daudz. Arhī, protams, mums bija lielas publiskas ēkas, bet tie klienti, kas bija Arhī, ar ko es biju sadarbojusies, viņi bieži projekti, ko mēs šeit darām, nāk tieši no turienes. Tie klienti atnāk pie manis ar kādu varbūt mazāk mērogu darbu, bet arī, kas ir saistīts ar teiksim, darba vides uzlabošanu vai vispār ar dzīves vides uzlabošanu, varbūt jūtot to veidu, kādā es un mani kolēģi tanī iedziļinās un mēģina atrisināt kompleksās lietas, par ko es sākumā runāju. Un par šiem gadiem ir tiešām, es gribētu teikt, jums ir lieliski tas izveidojies, ir viens no zināmākajiem un, manuprāt, veiksmīgākajiem arhitektu birojiem. Tomēr nav šaubu, ka tas ir tāds diezgan grūts laiks. Varbūt jūs varat ieskicēt, vai jūs esat saskārusies ar to, ka tieši šajā profesijā
ir neraksturīgi tas, ka sievietes tā kā dibinātu savu varbūt biroju, vai varbūt tas kādā brīdī radīja kaut kādu problēmu vai papildus sarežģījumus, vai nebija ar to kaut kādas tādas papildus izaicinājumi? Ne, neviens jau neteiks, ka neatbildēs vai neļaus reģistrēt firmu, tāpēc, ka tam laikam mēs esam garām, vai ne? Bet, protams, kaut kāda tāda sava vieta ir jāiekaro, un to varbūt man jāsaka tā, man laikam nav tādas mazuma sajūtas, vai tā, es esmu diezgan pārliecināta par. Respektīvi tā, es ilgi šaubos, bet tad, kad es izdomāju, tad es esmu diezgan pārliecināta par lietām, ko es daru vai ko es taisos darīt. Un es domāju, ka tas ir tas galvenais, kas man palīdz tādā vidē. Ja? Pareizi jūs sakat, ka ir diezgan daudz vīriešu. Man patiesībā cilvēki no malas kādreiz ir teikuši, es pati to pat tā tik ļoti neievēroju, ka ir tā tendence, ja, ka džeki ir sapulcējušies, runā savā starpā, ja, un ja es gribu kaut ko teikt, tad viņi tā kā neievēro to sakāmo, ja. Var pagaidīt, pauzi un tad pateikt, ja, jo galvenais jau ir nevis bļaut vai mēģināt kādu, bet galvenais ir, ko tu pasaki un ar kādu svaru ir tas, ko tu pasaki. Man tas liekas interesanti. Es esmu priecīga, ja, ka patiesībā es esmu priecīga, ka notiek un ka es esmu nonākusi nevis tādā pilnā komfortā, kur man visi tagad šausmīgi respektē un tam līdzīgi, bet man liekas, ka tā cīņa, viņa jau arī rada tev tās papildus iespējas un liek augt, ja, visu laiku. Un tas ir ļoti arī interesanti vērot, kā ir iespēja ar kaut kādu savu attieksmi varbūt transformēt kaut kādas lietas. Mēs zinām būvniecības vidi, tātad vidi, kur ir daudz vīriešu, daudz arī citu tautību vīriešu un tā tālāk. Ja? Un tu atnāc tāds latviešu meitene, kā mūs uz būvēm bieži sauc, ja? un mēģina tur kaut ko pateikt un darīt, bet, kā saka, ar zināmu stingrību, bet arī, protams, ar empātiju pret tām situācijām, jo mums jau jāsaprot, ka katram cilvēkam ir kaut kāda sava zināšana, bagāža, kura ir jārespektē, un nedrīkst pret to kaut kā nievājoši varbūt attiekties. Skaidrs, ka cilvēki vienmēr, ne visi cilvēki, bet liela daļa cilvēku mēģina izdarīt tā, kā viņiem ir ērtāk. Ja? Projekts, viens gabals, tur māja, ja? Bet mēs darīsim tā, kā mums ir ērtāk, tad jāmēģina viņi pārliecināt. Bieži ir gadījumi tiešām, un ir tik ārkārtīgi forši vērot, kā cilvēki gan projektēšanas gaitā, gan būvniecības laikā, vai kāda pat ne būvniecības, bet ja jūs man pajautāsiet, es pastāstīšu, ko mēs tagad, ja jūs man vēlreiz pajautāsiet, es pastāstīšu, ko mēs tagad darām, bet kāda transformācijas procesa laikā pārmainās. Viņi kļūst arī entuziastiski par to lietu. Viņi kļūst entuziastiski domāt kaut ko jaunu, nevis darīt savā tādā ierastajā veidā. Tikko bija ārkārtīgi foršs gadījums vēl aizvakar. Mums ir tāds projekts, mums bija projekts, mēs tagad esam viņu pabeiguši, Izglītības ministrija mūs palūdza uzlabot darba vidi. Tas ir viena no tādām lietām, ko mēs šobrīd ar ko mēs šobrīd nodarbojamies diezgan daudzos uzņēmumos un institūcijās. Un skaidrs, ka naudas nav un ir jālieto dažādas citādas metodas, kā uzlabot to. Jo tiešām, arī daudzās valsts iestādēs tā darba vide vienkāršiem ierēdņiem un tā tālāk, viņi nav patīkami, viņi nav bijuši sen remonti, tur mums ir zināms, kādas ir visādas jaunākās tehnoloģijas un tā tālāk, tur ir tāda salasīta tā atmosfēra, kaut kas ir, kaut kas nav, respektīvi tur pirmā lieta, kas prasās, ir kārtības ieviešana patiesībā. Vienkārši es šeit nerunāju par galda materiālu vai krāsu aizkariem vai par kaut ko tam līdzīgu, bet vienkārši par sakārtošanu. Un tas ir tas, ko mēs savos tajos
projektos, tas ir tas, ko mēs mēģinām izdarīt ar esošajiem resursiem, pieliekot varbūt tik daudz, kas nozīmē kādus 10%. Es rādu vizuāli. Pieliekot tik daudz, klāt kaut ko no jauna, mēs mēģinām uzlabot to vidi, lai cilvēkiem tur kļūst patīkami strādāt, lai viņi varētu, pilnvērtīgi darīt savu darbu. Jo jūs jau visi zinat tās teorijas, un viņas ir patiesas par to, ka tā vide veido to cilvēku sajūtu un savā veidā nosaka, kā tas cilvēks darbojās. Ja, populārs tagad ir tīk lateringi, vai ne? Kurš tev priekšmets rada prieku, to atstāja, kurš ne, to met ārā, ja? Un dažādas citādas tādas lietas. To visu, es te tā bišķi vienkāršoju, bet to visu saliekot, tas jau ir par to, par kārtību. Un patiesībā tas jau ir arī tā jaunā skaistuma radīšana. Bet es stāstīju par izglītības ministriju. Un mēs uztaisām tādu projektu, tā kā tādu varbūt karti vai rokas grāmatu, kā tad viņiem tagad rīkoties. Ja, kā pārbīdīt galdus, mēs elementāras lietas tur ieejam kabinetā, redzam, visi tur sēž ar sejām pret sienu. Ja, teiksim, kā pagriezt, lai viņiem būtu pareiza gaisma, lai viņi redzētu viens otru, nevis sienu. Ja, respektīvi tādas kaut kādas elementāras pārkārtošanas lietas arī, mēs ieejot no malas, mēs redzam, ka tas plauktiņš tur kaut kāds ir stāvējis tur 500 gadus pašpīlēji stūrī, tur ir iekšā izlietoti flomasteri, aizpagājušā gada sporta spēļu bukleti un tā tālāk. Ja. Netiek izmantots tas plauktiņš, mēs viņiem pasakām šito plauktiņu uz noliktavu, ja, un nākošajā reizē. Un priecīgais fakts tātad pirms pāris dienām bija tāds, ka mēs atnācām un uz to ministriju apskatīties, izstāstīt pēdējo to savu kaut kādu nodevumu, ja, un kas tur būtu vēl darāms, un tie cilvēki ar tādu entuziasmu saka, ziniet, mums tagad šobrīd vēl tas budžets nav tam un nav, un šitam nav, bet mēs sākām te tā iekārtot par tām lietām tiešām, kas mums ir. Un viņi ir tiešām daudzas no tām telpām atbrīvojuši, sakārtojuši, iekārtojuši tās vietas, ko mēs bijām, teiksim, mēs paredzējām, ka nevis katrs tur pie sava galda uzvāra tur vārītājā kafiju un uzlē, bet ka ir kaut kādas centralizētas tādas vietiņas, ja, kur viņi var atnākt un to kafiju uzvārīt vai tā tālāk. Un viņi to ir sāku, vai ūdeni, teiksim, ka nevis katram tur ir savs, vai ne, bet ir arī kaut kādās centralizētās vietās, ja, un tā tālāk. Viņi to ir sākuši darīt, un viņi jau tagad jūtās daudz labāk, un paši jūtās labāk, un paši jau ar entuziasmu dara to. Tas, protams, ja man kāds prasīja, Brigita, iedod kaut kādas smukas bildes no tā, ko tu pēdējā laikā dari, ja? Un es iedodu tādu bildi ar laminātu plauktiņu un kafijas aparātu, ja? Un blakus nolikt ūdens to muciņu. Ja? Tas ir tas, ko es pēdējā laikā daru, bet es redzu, ka tiešām tajās vietās, ko mēs aizskaram un aizķeram, tā dzīve paliek labāka, un tas ir ļoti, ļoti liels prieks. Bet nav tikai tā, protams, ka mēs to vien daram. Mums tāds viens no lielākajiem projektiem, ko mēs šobrīd daram, ir Rīgas Pauls Stradiņa medicīnas muzeja pārveide, kas arī, protams, nav tāds vienkāršs un liels projekts, kas arī ir pa tādiem maziem gabaliņiem, bet redzot tālumā lielo bildi, ko mēs esam ar šī brīža muzeja vadību izveidojuši, mēs pa maziem gabaliņiem ejam uz priekšu un to pārveidojam gan to ēku, gan arī šobrīd ļoti aktuāli zīmējam piebūves pārbūvi, muzeja piebūves pārbūvi, esošas piebūves par bērnu muzeju, kur atšifrējums ir izglītības centrs bērniem un skolu jaunatnē. Bišķiņa būvniecība tur būs, tur visā. Būs iekšā un būs arī, es ceru visiem saprotams skaistums, bet kurš tiešām varbūt top tādā veidā domājot par to, kā cilvēki tur jutīsies, un arī par, lai netiktu tērēti lieki resursi un ar atbildību par to visu. Par darba vidi runājot, apskatot jūsu biroja mājaslapu, es ievēroju, ka komandu sastāda sievietes. Vai tas ir apzināti, vai tā ir noticis? Tā ir noticis.
Tā ir noticis. Tas nav mērķtiecīgi. Ir kādreiz, kad es sāku strādāt, ir, protams, kaut kāds rakstura īpašību kopums, kas piemīt sievietēm. Un es domāju tiešām, ka viena no tām ir tāda varbūt izturība. Un izturība ne garas darbu stundu nozīmē, bet tīri turēties pie plāna. Ja? Līdz galam viņu, jūtīgi un līdz galam to plānu realizēt, spēt reaģēt pret pasauli, pret pārmaiņām, pret izmaiņām, kas notiek, piemēroties un tā tālāk. Man liekas, varbūt tas ir tāds kaut kāds īpašību kopums, tāda lielāka fleksibilitāte vai kaut kas tāds. Bet tas katrā ziņā nevienā reizē es neesmu uz to tā kā mērķējusi. Patiesībā, kad es biroju savu nodibināju, man pirmais darbinieks bija puisis Džeks, kas arī atnāca no Arhis biroja. Ļoti labs tehniķis bija, bet dzīve iet uz priekšu. Ir bijuši vēl arī vairāki puišu mājaslapas, starp citu nav tā lieta, kas ir mans labākais projekts. Tur, jā, to mājaslapu jau sen darētu sakārtot un aktualizēt un tā tālāk. Galvenais, uz ko es komandā skatos, lai mums ir tāda savstarpēja sapratne par, teiksim, vienāda vai līdzīga. Vienādi tas būtu slikti, bet līdzīga izpratne par to, ko mēs darām. Un tad mēs sēžam un runājam un saprotam, ka mēs domājam līdzīgi. Patiesībā tad visu pārējo var iemācīties. Ja mums ir galvenie tie, teiksim, uzstādījumi vienādi. Jocīgais ir arī tas, tā kā fun fact, bet ir nākuši pieteikties darbā arī kādreiz puiši, bet ļoti bieži puišiem pirmais jautājums ir par algu. Un man bija viens ārkārtīgi tāds jocīgs gadījums, pamācoši, un kur man cilvēks atklāti teica, ka viņš iepriekšējo darbu grib pamest, jo tur viņam ir pārāk maza alga. Un tad es domāju, vai tiešām izskatās tā, ka pie manīm tā alga tagad būs, vai es izskatos pēc tā kā bankas vai kaut kā tam līdzīgi, jo, protams, ka nelielam arhitektu birojam, kāds mēs esam, varbūt alga ir normāla, bet nav tas primārais. Ja. Primārais vai vienīgais tas komponents, ja, dēļ kura šeit varētu nākt strādāt. Arhitektūra jau vispār ir tāda. Arī tāda, es nerunājot par to, es saprotu, ka cilvēkiem ir jādzīvo un man ir jādzīvo, bet arhitektūra ir arī tāda misijas profesija manā uzskatā. Un galvenais jau ir tāpat kā jebkurā lietā, ka izveidojās tāds komplekss, ja, ka tu gan vari labi iztikt, gan arī labi justies mentāli, ja, tādā vidē, kurā tu strādā. Es nocitēšu savu pasniedzēju. Viņš teica, večiem rītīgi patīk būvēt debeskrāpjas. Man šķiet, ka tas ir kaut kas varbūt tāds raksturīgāks, ka vīriešiem, puišiem tur ir kaut kāds tāds diezgan liels tādas ambīcijas, un tad varbūt tādā nedaudz pretstatā tam, ko jūs minējāt, varbūt par to smalko pieskārienu. Es domāju, varbūt tas ir kaut kādā mērā iemesls, ka varbūt tiem par kaut kādiem stereotipiem, ka kaut kādas īpašības, kas ir raksturīgākas, varbūt tieši vīriešiem vai sievietēm, un tad varbūt tāpēc arī jums ir tās vērtības, man tāda vienkārši doma ienāca prātā, ka varbūt tāpēc jums kaut kā ar tām sievietēm vieglāk ir. Jā, varbūt tā ir, bet tā varētu būt, bet es domāju, ka tā attieksme, ko es stāstīju, ja, tā attieksme par izvērtēšanu, vai ne, un tā tālāk, man liekas, ka, nevis man liekas, es esmu pārliecināta un zinu, mēs jau varam pasaulē arī redzēt dažādus piemērus, ka tā attieksme jau viņi var tikt piemērot gan uz vissīkāko lietu, ko mēs darām, gan arī uz vislielāko ēku, ko mēs no jauna būvējam. Patiesībā
Es visu laiku tā kā glorificēju to Dāniju, ja, bet viņi tieši, tā tiešām ir valsts, kas ļoti progresē, ja, teiksim, iet 10 gadus, ja ne vairāk, priekš pasaulē dažādā. Ja. Tur jau arī lielas ēkas tiek celtas tieši šādā pašā, tiek celtas un pārbūvētas tieši šādā veidā, un jau arī likumdošana ir atbalstoši šāda veida procesam, kas ir taupīgs pret dabu, ja, un klimatu, un vidi, un cilvēkiem, un tā tālāk. Man pilnīgi nekas nav pretī reāli būvēt debesskrāpi. Man pat, nē, debesskrāpi es negribētu. Man sapnis, tāpēc, ka, priekš kam. Bet mans sapnis ir, es ļoti, ļoti gribētu uzbūvēt kādu skolu. Tas man liekas ārkārtīgi forša. Ne tāds sapnis, par ko es katru dienu domāju, ja, bet man patīk tas, ko mēs darām, ja, bet es priecātos, ja man nokrist šeit viens tāds skolas projekts. Mums, protams, tur ir atkal cita puse, ja, ka skolas pārsvarā mums, protams, ir pašvaldības un valsts iestādes, un tur ir šie sarežģītie iepirkuma procesi. Un ne tikai sarežģīti, bet arī bieži ar lētākās cenas kā gandrīz vai vienīgā nosacījuma priekšnoteikums tāds ir, ja? Tāpēc tas arī tāda viena lieta, ko Latvijā vajadzētu izmainīt. Un patiesībā Arhitektu savienība ir jau formulējusi kvalitātes kritērijus, kādi būtu iekļaujami iepirkumos, ja, un tas dod kaut kādu cerību. Patiesībā jau viss sākās no tāda piliena. Ja. Mēs te šobrīd tur pārgrūstam mēbeles izglītības ministrijā vai kādā citā iestādē, medicīnas muzejā un tā tālāk. Bet cilvēki atnāk, redz, izmanto to, un tas jau no tā mazā piliena, ko tev sākumā liekas, ka tu tikai tur esi tumbačku izmetis ārā vai es atvainojos, aizvedis uz noliktavu. Bet patiesībā no tā mazā piliena izvēršās daudz lielākas lietas, jo vienkārši tas process nav acu mirklīgs. Es atbildēju uz jautājumu par tādām sieviešu un vīriešu lietām arhitektūrā un būvniecībā. Par skolām runājot, mēs esam novērojuši, ka RTU arhitektos vairāk iestājas meitenes pēdējos gados, un puiši ir krietni mazāk. Proti, 2/3 ir meitenes. Jūsuprāt, tas veido kaut kādu tendenci, vai tas kaut kā ietekmēs arhitektūru? Jā, tieši dēļ tiem visiem iemesliem, ko es tikko minēju. Es nesaku, ka puiši nevar būt jūtīgi pret vidi, bet, manuprāt, tas jūtīgums pret vidi varbūt tiešām meiteņu un sieviešu starpā ir lielāks, un mēs jau šeit runājam vienkārši par vairumu. Ja? Ir jau cilvēki ļoti dažādi, un mēs zinām, ka katrā cilvēkā ir viss, kā saka, vienkārši dažādās proporcijās, bet es domāju, ka varbūt ka tā ir, tā tendence ir, un tāda lieta ir, jā, lai varētu jūtīgāk reaģēt pret vidi. Ar to domājot visu vidi. Ja tā paraugās vēsturiski, tad šķiet, ka tā arhitekte kā profesija, kā sievietes tāda izteikta profesija, man liekas, ir tā kā, vēl projām nevarētu teikt, tā viņa ir tāda izteikta sievietes profesija, bet tomēr tāds līdzsvars sāk izveidoties tikai pēdējās 10 gadēs. Un, piemēram, padomju laikos vairums arhitekti tomēr bija vīrieši, ar diezgan retiem izņēmumiem. Un tas, ko jūs jau iepriekš minējāt par šo jūtību, kas varbūt ir tomēr nedaudz raksturīgāks sievietēm, vai to var just kaut kā tajā mūsu ikdienas vidē, ka tomēr ir pietrūcis šīs jūtīgā pieskāriena tai arhitektūrai, tai videi un pilsētvidei, vai kaut kādas sekas, vai vienkārši tā varbūt nesaprašana par tām vajadzībām, kas ir tam otram dzimumam, ir kaut kā manāms un jūtams. Ir jau, mēs jau redzam to, ka Rīga ir labāk, bet nav pārāk ērta pilsēta lietošanai. Arī ne tikai Rīga, bet jebkura cita Latvijas pilsēta. Citur labāk, citur sliktāk, bet tas jūtīgums pret konkrēto vidi ir ārkārtīgi mazs. Un tagad arī es ar šausmām gaidu un skatos uz projektu Pāvilostā, kur es arī pavadu daudz laika. It kā nekas tāds.
ielas remonts ir paredzēts, ja? Bet kā viņš ir paredzēts, tas remonts? Un tur visi ir vīrieši. Vīrieši ir domē, kas ir nolēmuši, ka vajag tagad tērēt to milzu piķi priekš tā iela remontu. Ielai, kurai nav vajadzīgs patiesībā remonts. Normāli visi brauc, grantēta iela Pāvilos, tā ir raksturīgi, vajadzētu uzlikt zīmes, varbūt stabiņus, tos, ja ziniet, pamīšus vai nekas samazina, kaut kādas ātruma samazināšanas, ja. Bet tā viss tur būtu kārtībā, bet, protams, ir ielas remonts un džeki ir paņēmuši, ja, tagad visu asfaltēs to ielu, bruģēs gāto ietvi un galā vēl uztaisīs bruģētu Pāvilos, tā stāvlaukumu, ja. Es uzsitu pa galvu, piedod. Vai ne? Tas ir tādas nejūtīgas attieksmes patiesībā piemērs. Ja? Šis ir maziņš, bet labs. Jūs nesat varbūt bijuši Pāvilostā vai visi varbūt cilvēki nezina, bet tā ir tāda ļoti, vispār jau Latvija pati pa sevi un viss šīs Rīga un viss šīs mazās pilsētas, viņas ir ļoti trauslas un viņas katra ir bišķiņi individuāli un tas ir tas foršais, kas Latvijā ir, ka tā katra vieta ir tāda ar savu tādu raksturiņu, citās zemēs droši vien arī, ja, bet un pilnīgi noteikti, ja, bet vēlreiz saku, ir kaut kādas varbūt lielākas valstis, kur tu vari tā kā kaut ko izdari, ja, un tas tev neatstāja ietekmi uz to. Vienā brīdī jau, protams, atstāja, bet kaut ko vienu izdarot, tas neatstāja tādu grandiozu ietekmi uz visu. Bet Latvija ir tik maziņa un patiesībā mums ir tik maz tās lietas un tik trausla, ka šeit pilnīgi prasās to, lai tu individuāli paskatītos uz to vietu, kas tad tur tiešām ir vajadzīgs. Jā, es vēl joprojām daudzos projektos jūtu šo te brutālo, tādu brutālu diezgan attieksmi pret tādu bez iedziļināšanās un tā tālāk tādu attieksmi, tā jau ir veidojusi to mūsu vidi, jā, tas ir vēsturiski, jā, mēs negribās to stāstīt, to mēs visi zinām, jā, agrāk jau sievietes sēdēja mājās, ne, un nekur negāja, un ar tiem bērniem un tā tālāk, un tāpēc nevienai ietvei nav nobrauktuve, jā, un tā tālāk, ne, un tagad mēs ejam pa to ielu un nekur nevar īsti aiziet, jā, ne vecs cilvēks, ne slims cilvēks, ne invalīds, ne tā tālāk, jā, tāpēc, ka vienkārši agrāk tas viss mums neeksistēja, bet es domāju, prātā neeksistēja, ja, bet tur jau nevar īsti vainot tos cilvēkus, tie bija viņu apstākļi, kādos viņi strādāja, ja, un tagad ir super, ka mēs to visu arvien vairāk ieraugam, arvien dažādākā veidā un pilnās krāsās, ja. Laba skola jau ir vienkārši sākumā minētā pieredze. Ja? Mēs visi tagad gribam to izmantot un nevaram. Ja? Mēs pieredzam, tāpēc jau mēs arī mēģinām kaut ko mainīt. Visā. Es domāju, mēs visi vai ne cilvēki lēnā garā aug un saprot to kā tai videi vajadzētu kļūt jūtīgākai. Vai ne? Daži saprot vēlāk, daži ātrāk. Arhitektiem, man liekas, ir tā foršā iespēja saprast ātrāk to visu. Tāpēc, man liekas, nevajag arī uztraukties par kaut kādu pret to, ka citi cilvēki nesaprot. Man liekas, jāizturās ar lielu iejūtību. Un kā jau es saku, vienkārši ir skaidri jāpasaka sava doma, jānoformulē priekš cilvēkiem. Ir savas idejas, kas ir idejas sajūtas, un tā ir jāstāsta. Un tad agrāk vai vēlāk jau uz cilvēku aiziet līdz tiem cilvēkiem. Ja? Par šo brutālo Pāvilos gadījumu es arī laika trūkuma dēļ vēl neesmu piezvanījis, bet es uzskatu, ka mans pienākums ir piezvanīt atbildīgiem cilvēkiem un pastāstīt, kā es to redzu, kā to patiesībā redzēju jau, mums bija ekspertu plenērs Pāvilos tā, kur tas viss tika formulēts, kādām ielām būtu jābūt. Es brīnos par to, ka tas nav ievērtēts šinī, bet tā ir vēl viena tāda nelaime, kas mums ir, ka mums nav tādas pēctecības, kas saucās patiesībā laba pārvaldība, ja, ka tu izdari vienu lietu un tad ņem vērā to, ko tu jau esi izdarījis, tad, kad tu sāc darīt nākošo lietu. Ja. Tas tāds.
Es uz visiem jautājumiem kaut kur aizpeldu. Jūs nevarat man kaut kur rāmī turēt. Bet tas dod to interesantāko rezultātu, to izjustāko atbildi. Mēs nekad nevaram zināt, kur tā saruna aizies, tāpēc tas ir tā interesanti. Bet par to izjūtu radīšanu un to, kad jūs uzprojektējat vai radat vidi, kas ir izjusta un kur detaļām ir nozīme, kur detaļās varbūt ir tā visa dvēsele, ar ko jūs sākat? Jūs ir projekts un ir vieta, kā jūs sākat to izjust, kā jūs noķerat to valdziņu? Tur nav nekāda noslēpuma. Es vienmēr sāku ar informācijas savākšanu, jo vairāk informācijas, jo labāk. Nākošais solis ir saprast, kura informācija ir būtiska, kura mazāk būtiska, un tad nākošais solis ir neskaitāmi varianti. Tad vēl nākošais solis, un varbūt pats galvenais solis, ir prast atteikties no savām labajām idejām un saprast, kas ir tā būtība. Jo ir ļoti labi, ka tam posmam ir jāaiziet cauri, ka ir daudz ideju, bet viens būtisks brīdis ir tiešām prast atteikties no tā, kas nav būtisks. Un nepieķerties savām, tā egoistiski nepieķerties savām kaut kādām domām vai idejām, bet tiešām saprast, kura ir tā labākā. Un tad, kad jau ir šī te labākā vai noderīgākā, un tad, kad ir jau šī te faktiski tā nonāk pie tās lielās idejas, tad jau vajadzētu būt, ka tas process ir vienkārši tālākais, ja, jo tev ir tas vadlīnija jau tev ir, un nāk varbūt vēl kaut kas klāt, un tam līdzīgi, bet tu to visu vari piemērot tai vadlīnijai, vai arī pamainīt to vadlīniju, ja tas, kas pienāk klāt, kaut kāda informācija ir svarīga. Tā kā es domāju, ka tam procesam ir jāaiziet cauri. Vismazāk mani uzsākot kādu projektu uztrauc tas, kā tas izskatīsies beigās, jo es jūtu paļāvību procesam. Es ticu, ka tas process radīs to labo rezultātu. Labs process radīs labu rezultātu. Man nekad nav doma, kā tas izskatīsies beigās. Tāpēc viskaitinošākā lieta, ko man var paprasīt, man nekas nekaitina. Bet viskaitinošākā lieta, ko man var paprasīt, ir projekta sākumā uztaisīt moodboardu par to, kā tas izskatīsies galā. Ja? Pirmkārt, arī redzu autortiesību pārkāpumu, jo es izmantoju citu arhitektu kaut kādas radītas jau lietas, promotētu savu kaut kādu ideju. Un otrkārt, tas ir pārāk spēcīgs tādā gadījumā, tas nogriež tā kā to procesu. Ja? Tu esi jau tā kā paredzējis, ka tas izskatīsies tā, līdz ar ko klientam jau arī tas kā imidžs, kā ir imidžs latviski? Tēls. Kā tēls iesēdīsies galvā tas, ja, kaut kas, ka viņam būs tā. Un tad to ir ārkārtīgi grūti jau pēc tam ar to, tas vēl ir viena tāda papildus cīņa jau pie visām tām pārējām, kas ir jāizcīna. Tāpēc man šķiet forši jau ar sākumā tas, ko mēs runājām, ka kopā ar klientu veidojot projektēšanas uzdevumu, ja tiek iegūta kaut kāda uzticība pēc iespējas liela savstarpēja. Un tālāk jau ļauj tam procesam notikt un noteikt to, kāds būs tas gala rezultāts. Es ticu un vienmēr arī tā notiek. Līdz šim tas rezultāts sanāk arī vienkārši skaists. Man tā liekas. Redzam. Māja Pāvilos, tā salas māja noteikti, ka būtu novietot jebkurā citā vietā un neizjūtot to vietu. Es domāju, ka tas nebūtu tas, tā teikt. Bet mans jautājums ir, vai mums būtu strikti jānodala arhitekts, arhitekte? Angļu valodā diezgan strikti ir tā kā, ka ir, arhitekts netulkojas, bet, piemēram, actor vai arī actress. Bet tā kā latviešu valodā visi arhitekti ir arhitekti, bet vai mums nevajadzētu izmantot arī to otru dzimti, vai tas būtu svarīgi vispār? Es izmantoju. Kādā dzimtē ir, tādā saucu. Domāju, ka vajag, lai gan novērojums ir pareizs, ja, ka tiešām es daudziem vēl joprojām redzu, ja, tur, nezinu, Līga Bērziņa arhitekts. Pareizi latviešu valodā ir arhitekte. Lai gan, es jums pateikšu vēl vienu lietu, ja, mans birojs saucās Brigita Bula arhitekti.
Vispār! Vai šeit priest jauns nosaukums? Jā. Vai kaut kas neitrāls, es domāju. Tā gan ir, jā. Es atļaušos šo sarunu noslēgt ar jautājumu, ko mēs uzdodam katras sērijas beigās. Brigit, jūsu vārdiem vienkārši vai komplicēti, kas ir arhitektūra? Mīļi un žēl. No pagātnes ir jāmācās, bet mums bija tāda diskusija par arhitektūras stratēģiju turpmākajiem gadiem. Tā diskusija bija jau apmēram pirms gada. Viņa sākās jau Covid laikā un tagad tā stratēģija ir formulēta. Un tur Ieva Zībārte bija tā persona, kas rakstīja to, pierakstīja, teiksim, visu un formulēja. Un tur bija arhitektūra formulēta, kas ir arhitektūra. Šis jautājums bija atbildēts un formulēts tādā garākā formulējumā, kas iekļauj apmēram visu to, ko es šodien stāstīju. Ja, tad stāstīju par to, kāda loma būtu arhitektam, balansējot dažādas sfēras un dažādus notikumus un tā tālāk jāveic. Ja, un patiesībā tā arī būtu man atbild uz to, kas ir arhitektūra. Ja, man liekas, ka arhitektūra ir tāda līdzsvarošanas tehnika, ja, starp dažādām lietām, vietām, procesiem, kas notiek pasaulē. Varbūt tā, bet man vispār negribās tādu arī ļoti konkrētu definīciju dot, bet tas apmēram būtu tas virziens, ko es varētu. Bet Bratuškins toreiz teica, viss šitais jāņem ārā, arhitektūra ir vides māksla. Un es toreiz domāju, lūk, tur ir tā būtiskā atšķirība, kas mums ir tiešām jāmēģina, un tas manuprāt, šī definīcija, ja, tāda definīcija, vai paskatīsimies grāmatā, kāda viņa ir, varbūt, ka viņš arī teica, man atmiņā, ka viņš tā teica, ja, bet viņš tā ļoti konkrēti, un viss, viņš teica, un viss, šito visu pārējo ņemam ārā no tās stratēģijas. Un es toreiz domāju, vāks, jo tieši šis tāds savs un snobisks formulējums, kas neko nepasaka, ir tieši tas, kāpēc arhitektu prestižs sabiedrībā krītas. Nevienam nav skaidrs, ar ko arhitekti nodarbojās, un tā tālāk. Ja? Lielā arhitekta loma ir patiesībā skaidrot, savilkt procesus, skaidrot procesus, uzlabot procesus, jebkurus, kas ar vidi notiek. Un darīt to tādā ilgspējīgā, jau tik notrulināts vārds, vai ne? Bet patiesībā ļoti daudz ko ietveroši var darīt to tiešām tādā ilgspējīgā un saudzīgā veidā, kas ir arhitektūra un arhitekta uzdevums. Paldies jums, Brigita, par atbildi. Paldies jums, klausītāji, ka bijāt ar mums. Atgādinu, ka šodien ciemojamies Brigitas Bulas arhitektu birojā un runājām par to, kā ir būt sievietei arhitektei. Un vispār mums bija ļoti saturīga saruna, manuprāt. Paldies, bija kopā arī es, Elizabete. Jā, un es arī biju Artūrs. Nākamajā epizodē kopā ar Alisu Grebeņaku un Mariju Ozolu mēs noskaidrosim, kā uzsākt studijas arhitektūrā. Jūs klausījāties podcastu Rokturs. Vairāk par jaunajām epizodēm meklējiet podcastu Instagramā podcasts.rokturs. Podcastu veido Alisa Grebeņuka, Elizabete Breimane, Artūrs Dāvids Bieziņš, Marija Ozola, Dominiks Cirkins un Doms Martins Šaķis.